Tūlīt gan ir jādodās uz spēli pret Chelsea, un lidmašīna jau baigi ilgi mūs negaidīs, bet bāc, man parādās tāda iespēja. Kas tu esi par krabi? Sebastians Gomez, 19 gadi, nav konsistenta, stikla kājas, bet, bro, viņš ir advanced forwards. Tādu tehniku, determination 17, work rate 13, teamworks nedaudz tāds nekāds, bet off the ball ir, flair ir, ātrs, unflappable, sasodis, comes deep to get ball, blīn. Nu jāparunā ar aģentu, 7, 9 miljoni pofig, starp, nu karči important players viņš grib būt, alga, nekāda. Labi, es mēģināšu nopirkt ātri. Šis viss, protams, notiek tagad ļoti tā, no 7,5 pieņēma, tā ļoti sasteigti, ņemot vērā to, ka ir jāskrien uz lidmašīnu, bet nu labi. Gan jau nosēžoties Londonā būs atnākusi ziņa, kādas ir viņa prasības, un varbūt pa ceļam uz viesnīcu izdosies nokārtot šo jautājumu. Labākais sastāvs, visi ir vairāk vai mazāk atpūtušies. Uzlikšu pozitīvu mentalitāti. Pļāvins, bet tā ir Chelsea izbraukuma. Labi, balansēta mentalitāte. Labi, labi, lai ir. Tomēr neatnāca nekāda ziņa, būs jānospēlē spēle Stamford Bridge'ā vispirms. Nevairāk, ne mazāk kā ļoti pilna stadiona acu priekšā. Soģis un Knons ved laukumā abas komandas Skanabu valstu un Čempionu līgas himna. Hadlinda padla un spēle var sākties, kur noraugās 33 tūkstoši skatītāju. Iedošu drosmi komandai cīnīties, sisties, bet pirmās 15 minūtes bez highlightiem un viens Chelsea sitiens. Kas notiek? Kas ir tā pa spēle? Jau 23. Minūte un Chelsea stūra sitiens pirmais highlights. Auč! Trevors Chalobah gūst skaisti vārti. Nu ko? Ko lai es pasaku? Nu, klase, klase, nekas, iedosim drosmi vēlreiz spēlētājiem. Turnīra tabulā vēl esam 13. Pozīcijā, kas nav galīgi katastrofāli. Par play-offiņiem vēl pacīnīsimies, bet Moises Caicedo. 2-0 Chelsea, es labi, es par šito negribu skatīties. Labi, no pressure, Jacky. Viss liekam attacking mūsu mentalitāti. Te nav ko vairs raustīties. Un Janka! Janķel! Da labi! 2-1 pārmainot uz uzbrūkošo. Bet visu jau izdarīja sākumā Andrejs. Lūk, Ciganiks atrada Saviču, kurš uzsita pa ķermeņiem un no ķermeņiem atsitoties bumbai pirmajai pie ikaunieka kreisās kājas tiek gūti vārti. Diezgan pozitīvs noslēgums pirmajam puslaikam tādā gadījumā ir jāsecina un jāsaka. Žēl, ka uzbrucēji mums diezgan klusē un būsim godīgi taivot. Tās nekāds izskatās, varbūt, ka būs pat jāpārdod starp sezonā, bet nu vēl paskatīsimies, jo baigi ilgi mana pacietība, kā saka, saistībā ar uzbrucējiem vairs ilgi negaidīs. Es varētu īstenībā pamainīt Saviču ar Kamarā. Savičam ir dzeltenā Sulšēru. Es varētu pamainīt ar Marhievu. Daja vietā Urru, bet nomainīt inside forwardus pret support wingeriem.
lai vairāk un biežāk, teiksim, kur te ir Crossmore Offen, ir jau ieslēgts. Pareizi, tas pēc noklusējuma ir labi pamainījis. Šādi, ko es varētu in possession baigi jau īsti neko nevajag. In transition viss ir vairāk un mazāk. Labi, es varētu palaist zemāk aizsardzības līniju. Vēl joprojām ir 2-1, kas ir solīts rezultāts 68. Minūtē. Kas var... tur brutāli salauza potītes. Tu redzēji! Tas bija kaut kas ura, tur man tā liekas uzreiz ambulanci jāsauc, kā viņu apčakarēja Mudriks. Tas bija sāpīgi. Bet tagad vēl viens uzbrukums Angelo, sitiens garām vārtiem 78. Spēles minūtē un Stūris Virts dodas to izpildīt un atkal nē, bet iestrādīti varēja manīt. Mudriku noņem. A, kāpēc man rāda šito? Jā, take off. Ja es varu ieteikt, ko darīt pretinieku trenerim, kāpēc nē? Un Olses izvelk tādu brīvsitienu. Un viss fulltimes 2-1. Es nepārdzīvoju. Es pat teiktu, ka ir okay. Ir okay. Savičs labi iegāja spēlē, Kamarā netik labi viņu aizvietoja, bet caurmērā baigi nav ko pārdzīvot. Lūk, mēs esam vēl projām playoff zonā, mēs neesam pārāk tālu no līderiem, no automātiskas tikšanas nākamajā kartā. Un lūk, atpakaļceļā no stadiona uz Rainera lidmašīnu atnāk arī Gomesa transfēra piedāvājums. Tātad viņš grib, lai šis klubs ir tikai pakāpiens viņam karjerā, nevecīt. Nē. Tā, atkal visi bonusi nafig nost. 4 gadi der. Es tev varētu iedot algu 34. Bonusu 100 aģentam 40 un iesnīkot iekšā vēl uz 2 gadiem opciju 6 gadi. 24, nē, uz 3 gadiem līdz 25 gadu vecumam Gomes piederēs mums ļoti, ļoti labi der. Tātad nopirkām jaunu uzbrucēju potenciālu. Tas ir lieliski. Ok, dodamies nākamo spēli. Doņeckas Šahtar ir nākamā izbraukuma spēle uzreiz, kā saka, on the trot, kura ir jāizvada un Dais to izlaidīs. Man pa lielam ir diezgan bēdīgi ar sastāvu. Sous ir traumēts, bet okay, Sova vietā var Petersonu likt. Daja vietā jāliek Urra. Un, nu, kas notika? Jā. Man ir tikai Lizunovs, ko ielikt. Tonijs arī vēl ir. Viskārtībā. Toniju vēl var ielikt un pārējie, nu, vairāk mazāk paliek. Un pēc šīs spēles virkne spēlētāji mūs pametīs, bet okay, ir arī īrēdotie spēlētāji, kuri atgriezīsies atpakaļ un tad nākamajā gadā uz tām divām spēlēm palīdzēs, bet nu jā, nu šis būs tā. Sāpīgi Ķigurs iet prom, Nagasava iet projām, Mošam beidzās kontrakts, par ko jūs runāju iepriekšējā epizodē. Bet tā, mēs dodamies laukumā spēlē pret Šahtjar, kura ir sākusies. Kā ierasti tiesnesis šajā spēlē ir bezvārdis, teiksim tā, bet mūsu pirmais uzbrukums Savičs, wow! Sītiens Dragoļups, Savičs pats pārtver, pats aizskrien, pats uzsit un pats gūst vārdus. Nu labi, ne pārtver, bet uztver bumbu. Un lūk, viens pats aizgāja, redzēja koridoru un ar savu kreisās kājas raķeti raida bumbu iekšā vārtos un stadions eksplodē. Mēs esam Ļvovas arēnā.
kura izskatās pustukša, bet 15,6 tūkstoši skatītāji tāpat ir sanākuši. Un mēs pakāpjamies tablā uz 11. pozīciju šobrīd. Tieši sendvičiņā starp Real Madrid un Milānas Inter. Nu, tā, forši, lai nelitos par maz. Bet atkal jau viens mūsu uzbrukums. Aizsargi nenokontrolē bumbu, ai, bet mēs negājām uz priekšu, nebija virzība uz priekšu. Varbūt, nu, ko jūs varat makarēt? Es to Andrejs, kā izcīnīja varonīgi bumbu Malacis. Mūs atrod Kamarā, kurš atrod Taivo, kurš paciet uz priekšu. Un Janka. Nu, kas tas par sitienu? Nu, sūc ne sitiens. Nu, jāsaka, kā... Ir. Labi, es uzslavēšu nedaudz komandu, Džeki to ir pelnījuši. Petersons prieks par viņu ir labi ieties spēlē, aizstājot savainoto savu Malacis. Nākamajā sezonā es lieku lielas cerības uz viņu kā uz vienu no potenciālajiem vilcējiem. Un tagad Taivo Stūris sitiens nav unikaunieka tāls sitiens! Paga, kas notika? Nav Janka, kā sūšais izcīna, Jankas talsitiens reāli nodzaga vārtus. Ot, nodzaga, nu nebija tur own goal, tad jau bļāviens visi rikošēti ir own goal. Šis bija, es to skaitīšu kā Jankas tīro goal. Cita starpā līgu mēs esam uzvarējuši. Uzmans Kamarā 0-3. Kas notiek ar Šahtjeru? Kāpēc mēs tādu klubu kā Dinamo Šahtjer Doņiska Šahtjer tik viegli uzvaram? Kā? Es šo nesaprotu, bet nu labi, es nesūdzos, es pieņemu, man der. Maiņas man īsti nekādas neprasās, visi Džeki labi spēlē, varbūt kaut kādā dzīves brīdī, Blanku nevar laist, Blanks ir agresīvi noskaņots. Blanks iestur visiem lauzīs ceļgalus. Nu, varbūt vēlāk izlaidīs ap 60. Jo Savičam jau ir dzeltenā, bet Savičam ļoti laba spēle. 7,5. Otrs labākais spēlētājs šajā spēlē. Iedrošināšu komandu, bet visi frustrēti jutās. No kā? No tā, kas jūs iedrošina? Džeki saņemās. Tā jau arī nevar labi paslavēšu. Uzreiz labi 72. Spēles minūte, lai Blanks iet Saviča vietā laukumā. Petersonam ir arī kartīte. Nu, varbūt savu var uz pēdējām minūtēm uzlaist. Lai bišķi paskrien, bet diezgan pārliecinoša uzvara. Šajā sezonā Čempionu līgā nesmākas no tās bezspēcības, kas mums bija pagājušajā, kur it kā bija komandas tādas līdzvērtīgas, sabalansētas labi, bet nu, izskatījāmies, mēs nožālojam, neuzvarējām nevienu spēli. Un man tā liekas, bija viena niča tikai, nu, briesmīgi. Te šajā pasties jau uz otrā uzvara, trešā uzvara, es atvainojos, trešā uzvara, jā. Viss ir vislabākajā kārtībā. Nu, varētu uz beigām uzlaist varbūt Zvirbuli Taivo vietā, lai paskrien Čempionu līgas laukumos. Bet visādi citādi es teiktu, ka ļoti ražīgi šajā epizodē mums iet. Nu, labi, Chelsea 2-1 zāģis tur. Es vairāk uzskatu kā nešķirt. Protams, turnīra tabula to neuzskatīs par nešķirt. 10. Pozīcija ļoti, ļoti tuvu. Tikšanai tālāk. Protams, lai menedžētu visu ekspektācijas, Parīze un Arsenāls ir pēdējās divas spēles. Tātad mūsu pēdējā iespēja aizķerties tādā reālā es punktiem būs lūk spēle pret Nicu. Un kas tad mums ir sastāvā paspējuši izveseļoties uz šo spēli? Musā nepaspēja, ja? Varētu likt tovu. Petersonu atstāt, lai krāja pieredzi. Uras vietā Dais. Un tas ir arī viss, ko es varu darīt. Laikam.
Tā ir mājas spēle, tā tad uzbrūkoša mentalitāte. Un, nu ko, banda, ejam pēc ceturtās uzvaras no sešiem mačiem. Spēle notiks LNK Sporta parkā, to vadīs tiesnesis un Knouns. Jā, Nicai tāds diezgan piesardzīgs izvietojums spēlētājiem ar vienu izteiktu balstu pussargu un diviem pussargiem. Vairāk izvirzītiem uz priekšu mums savukārt tiešām tāds diezgan uzbrūkošs, pieprasīšu vairāk. Turnīra tabulā atrodamies, kā tu redzi, lūk, šeit blakām. Viens otram Nīce nedaudz priekšā uz gūto ielaisto vārtu rēķina. Abas komandas pa 25 minūtēm spēš tikai vienreiz uzsist pa vārtiem. Kas tad nu? Davai, ka pieprasīšu vēlreiz vairāk no saviem spēlētājiem, kaut kā viņi galīgi negrib, nevar, nemāk, bet varbūt pēc šī stūra! Izskatījās pilnīgi norakstīts stūris. Pasamās vēlreiz, ikaunieks šķiet, ka tu pat netrāpīja pa bumbu, bet uz tuvo stabu Taivo. Lieliski, eleganti! Es uzreiz uzslavēšu komandu. 1-0 vadībā. Tagad tikai neielaist, ejot uz ģērtuvēm. Tagad tikai šai piesnigušajā laukumā, kurā turpina snikt, neielaist. Sitam bumbu ārā! Sasodīts! Sasodīts! Par ko es tikko bļāvu? Ei, tu noslūdzu! Brasie izspēlē ārā Sančesam, kurš vienkārši ieliek devēlē netvaram. Un tur Olsas neko nevarēja izdarīt, bet aizsargi gan varēja. Un balsta pussargi nostāties varēja normāli un nepieļaut šādu te sū. Bāc! Man tā liekas, ka šī spēle nav aizgājusi. Jā, Petersonam nav aizgājusi, kas nozīmē savukārt, ka es laidīšu laukumā Toniju. Un ja es laižu laukumā Toniju, tad Fabri pārvirzās un Sous iet balstā. Labi, sākam otro puslaiku. Jā, abām komandām līdzīgs XG, bet mums ir bijuši 5 sitienu vārta virzienā, bet ar sūdīgāku precizitāti. No 5-2, kamēr Nicai no 5-4 gandrīz ir gājuši vārtu konstrukcijā vai vārtsargā. Un Solšers gaitā atņem bumbu pretiniekam. Ak, Dievs, kas tā par piespēli atpakaļ? Are you freaking kidding me? Kas tā par amatieru stundu? Jēzus! Nu, blīn, te būs jāuzbļauj. Riktīgāk tā, Sous būs, nevar viņam uzbļaut vēl, bļā viens. Čitā var pakāst spēli pēkšņi. Labi, es uzlieku very attacking. Un demand more, vai mēs gūsim pēdējos vārtus spēlē. 76. Spēles minūte, nu baigi neizskatās, ko es varu pamainīt. Naga savu kamarā vietā es varu uzlaist. Čiguru ikaunieka vietā? Nē, labi, Blanka Saviča vietā. Nu sūdīgāk par 6-1 jau tiešām nevajadzētu nospēlēt. Tā, pieprasīšu vēlreiz vairāk, nolaidīšu varbūt uz attacking ar šiem spēlētājiem. Nevajag! Nevajag! Kas pie velna notiek? Es nesaprotu, Džeki, jūs tā kā pirmo reizi spēlējat ziemā vai savā laukumā, vai kas? Bļāvins, Nīča būs ārkārtīgi sūdīgs rezultāts spēlē, kurā mums Janka, Nagasava, Janka, Janka Sidians! 4 minūtes kompensācijas laiks un neizskatās, ka rezultāts šajā spēlē mainīsies. Tā arī ir. Jā, vispār nerealizēta iespēja. Ā, tik sūdīgi. 10. Vieta vēl projām mums saglabājās. Nu, idejas ir vēl rezervīta līdz 24. Bet, nu, bļāviens, nākamā gada divas spēles.
Nu, ne, nav tā, ka būs vienkāršas. Galīgi nebūs vienkāršas. Un ko tad mēs darīsim izbraukumā pret PSG? Hmm? Īkšķi sūkāsim. Vot, ko mēs darīsim. Nu, labi. Nu, pieņemsim, ka tā. Ar to arī šī epizode tad noslēdzās. Un mēs jau tiekamies nākamajā gan sezonas atskatā, gan jaunās sezonas priekšvakarā tur ar transferiem un tā, un pēdējām Champions League spēlēm. Viss ar to arī. Paldies! Uz tikšanos!